šo nu, viņam jāmēģina tikt līdz X-am, ja, izmantojot mūsu atslēdzi. Tagad viņš darbojās pēc tā algoritma, kas tur bija, tad vispirms viņš atrod omegu. Ja. Omega. Tātad omega mums bija EK mīnus pirmais no YT mīnus pirmā. Tad viņš ir sadalījis 4, 8. Viņš zina, ka R ir 8. Ja, viņš sadala tātad, aha, pirmie 8, tad nākamie 5. Ja. Un tātad viņš ņem no Y pirmā. Tad atšifrē Y1 vispirms. Ko tas tagad nozīmē? Viņš ņem Y1, liek iekšā. Nulle, viens, viens, nulle. Nulle, nulle, viens, nulle. Bet tad atšifrēšanā šeit var izmantot ko? Principā XOR funkcijai pavisam vienkārši. Mēs vienkārši vēlreiz pieskaitam mūsu atslēdziņu K. Un skatāmies, kas sanāk. 0 plus 0 ir 0. 1 plus 1 ir 0. 1 plus 0 ir 1, 0 plus 1 ir 1, 0 plus 0 ir 0, 0 plus 1 ir 1, 1 plus 0 ir 1, un 0 plus 1 ir 1. Jā. Jā, tad viņš iegūst šādu ten bloku, to omega. Bloku omega. Un tagad, ko viņš dara, viņš skatās, aha, kā es varu tikt pie XT, jeb šajā gadījumā tas ir pie X2. Tad pie X2 viņš var tikt pavisam vienkārši ņemt pirmos, šajā gadījumā tad viņš redz, ka M ir 5, pirmos 5 no omegas, no šī bloka. 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1, 1. Ņemam pirmos 5, 0, 0, 1, 1, 0. Un esam dabūjuši X2, varam pārliecināties, ka tas jau mums ir sakrītošs, rekur. Ne? Rekur ir sakrītošs. Tagad kā viņš tiek pie X1? Viņš ņem un atšifrē ar inverso un ņem no YT, jeb Y2. Y2 mums ir tas beigas, tātad 0, 1, 1, 0, 1. Un pēdējos 8 mīnus 5 ir pēdējos 3 no omegas. Pēdējos 3 no omegas, kas ir 1, 1, 1. Un šitam atkal tad inversais īstenībā vienkārši saskaitīt ar to pašu atslēdziņu. Un kas mums sanāk? 0 plus 0 ir 0. 1 plus 1 ir 0. 1 plus 0 ir 1. 0 plus 1 ir 1, 1 plus 0 1, 1 plus 1 0, 1 plus 0 1 un 1 plus 1 0. Un šis ir X1. Un tagad tos abus salipina kopā, ko mēs iegūstam. Nu, pirmais ir X1 un pēc tam pieliekam klāt 0, 0, 0, 1, 1, 0. Nu, un salīdzinām. Precīzi tas pats, ja, tad viss šis mums smuki strādā. Labi. Tā. Nu, un vēl otro. Tad pirmais bija vienkāršā substitūcija, tagad mazliet sarežģītāku, bet tur nekāda, tad no teorijas viedokļa nekas daudz nebūs. Saucās viņš CBC. Tas režīms CBC, jeb šifrētā teksta bloku saķēdēšana. Bloku saķēdēšana. Šifrēšanas vienādojumi īstenībā būs pavisam vienkārši.
šifrēšanas vienādojumu. Būs pavisam vienkārši. Tad YT to mēs darīsim ko? Mēs šifrēsim ar mūsu šifru, bet mēs nešifrēsim vienkārši XT to, bet tātad mēs ķēdēsim to XT to jauno to pamatteksta bloku ar veco aizšifrēto. Tas ir XT to sumēsim pēc modu 2 ar Y iepriekšējo, tad YT mīnus 1. T mainās 1, 2 un tā tālāk. Šeit gan ir viena lietiņa. Ja mēs tagad domājam, ok, mums ir pirmais pamatbloks, vai ne? X1, bet mums jau nav Y0, mums nav ar ko viņu sabloķēt, vai ne? Saķēdēt. Līdz ar to, kur Y0 ir randomisks, tad nejauš, vienkārši kaut kāds nejauš 0, 1 pakāpē 2n, jo bloku garums joprojām ir 2n, vektors. Vektors. Inicializācijas. Nu, līdzīgi kā mums bija atcerties tā Z funkcija pie šifrēšām mašinām, kas noteica, kurā stāvoklī mēs sākam, šeit arī kaut kādā ziņā mums ir kaut kas jāizvēlās, sākotnēji nejauši, un tad tālākais viss aiziet. Tad vektors, ko ģenerē pirms katra ziņojuma? Nu, šeit līdzīgi, ja nevajadzētu izmantot vairāk kārtīgi šo Y0 dažādiem vairākām šifrēšanām, jā, jo tas var palīdzēt uzlaust. Schēma. CBC. CBC schēma. Tā arī tad šodien būs pēdējā, pirmajā daļā, es atvainojos pirmajā daļā, vienkārši es filmēšu citu dienu, jā, tad schēma. Tātad mums ir kas? Mums ir bloks X1, bloks X2, bloks X3, nu un tā tālāk. Jā, tad tie būs tie bloki, pamatteksta bloki. Un šeit mums nāks tātad tas nejaušais vektoriņš Y0. Tātad, ko mēs ar viņiem darām? Pirmkārt, mēs šitos ten tātad sumējam. Vai ne? Pirmā darbība mums ir viņus sumēt. Viņus ir sumēt. Un tad viņus ar kaut kādu mašīnu aizšifrēt. Tātad, man te būs tā mašīna. Jeb tas šifrs EK. Ielaižam to rezultējošo vektoriņu iekšā. Un ārā nāk Y1, protams, vai ne? Aizšifrētais vektoriņš. Bet tagad nākamajā šifrēšanā šo Y1 es aizņemos, jo es viņu tagad nākamajā solī, nākamajā taktī sumēšu klāt, jo tad, kad T būs 2, man X2 jāsumē ar Y1. Tātad Y1 man tikai nāk izejā, viņš nāk arī šifrēšanā iekšā. Kaut kādā ziņā līdzīgi, kur bija pašsinhronizējošais plūsmas šifrs, ja, kur tas tā izeja gāja pie tās noteica to nākamo stāvokli, ja, ko tā mašīna darīs. Un tas pats šeit atkal laižam iekšā šo rezultējošo iekšā EK un dabūnam Y2, kas atkal iet šeit uz nākamo. Ne? Nu, un tā tālāk. Un tā tālāk. Tā šī daļa ir šifrēšana. Ja, šī daļa ir šifrējošā daļa. Kas mums ir atšifrēšanā? Atšifrēšanā principā ir līdzīgs, jo tagad tad mēs šito sūtam Bobam. Bobs tagad izmanto inverso šifru. Dabūn ārā kaut kādu vērtību un dabūn ārā kaut kādu vērtību un
Viņam arī, protams, ir tas inicializācijas vektors, tas ir abiem, un tagad viņš ielaiž iekšā šo inicializācijas vektoriju, un summējot, protams, viņš dabūs šeit neko citu kā x1. Bet kas šeit būtiski, ka to y1 arī Bobs laiž nākamajā solī, jā, jo te mums ir tagad atkal inversēs, mums nāk kaut kas ārā, bet mums viņš noteikti jāsumē ir ar šo y1. Līdzīgi kā mēs šeit ar y0 sumējam, šeit ar y1 un mēs dabūsim ārā x2. X2. Nu, un tas pats atkal tas y2 iet nākamajā, kur mēs sumējam un dabūnam ārā x3 un tā tālāk. Un tā tālāk. Ja? Šādā veidā bloki kaut kādā ziņā saķēdējas. Labi, turpināsim pēc maza brītiņa. Ja?